Re, viss ēters ir te! Ar rekorda lielu ziedojumu summu šogad noslēdzās labdarības maratons Dod 5 un jau saņemti simtiem palīdzības lūgumu no Latvijā mītošiem Ukrainas kara bērniem. Pirmais ziedotāju atbalstu datoru iegādē saņēma Smiltenē patvērumu radušais Boris Juščenko. 11. Klases skolēns, kurš līdz šim visus mājas darbus, ko bija jānodot drukātā veidā, rakstīja savā mobilajā telefonā. Tāpēc viņš ir ļoti priecīgs, ka nu var izmantot datoru paralēlajām mācībām Smiltenē un arī dzimtenē. Ar Borisa ģimeni tikās Aikīnce. Arī Smilteni sasniedzis atkusnis un Nataļa ar Borisu cenšas izvairīties no peļķēm. Taču šeit vismaz nav jāvairās no lodēm. Viņa kara sākumu izjuta tieši. Gulēja uz grīdas, pēc ūdens gāja ar baltām lentēm ap rokām. Tas nozīmēja, esam civilie, nešaujiet. 6 no rīta sāka bombardēt mūsu pilsētu. Esam no Černigovas. Mūsu ģimene tika sadalīta. Mēs ar dēlu un vecmāmiņu tobrīd bijām 30 km no pilsētas, un tajā pat naktī jau bijām Krievu okupācijā. Tikai ar Dieva palīdzību spējām izbraukt. Caur Baltkrieviju viņus uzņēmās izvest latviešu ģimene, kura arī bija nonākusi šādā bezizejā. Tā ar puiku nokļuva šeit Smiltenē, kamēr vīrs pieteicās armijā. Nataļa ir bērnu psiholoģa ar 18 gadus ilgu pieredzi, tāpēc viņa ir bezgalīgi pateicīga, ka šo darbu var turpināt skolā Smiltenē. Viņa palīdz gan 43 apkaimē mītošiem ukraiņu bērniem, gan latviešiem. Es strādāju ar ģimenēm gan grupās, gan individuāli, gan ar lieliem, gan maziem, un dodos klasēs, lai mazinātu bērniem iepazīšanās trauksmi. Kā palīdzēt sev pašam un kā palīdzēt otram? Tas ir tas, ko viņa māca bērniem. Pašiem līst dvēselē nevajag un prasīt, kur tu biji, ko redzēji vai šāva. Šie jautājumi traumē bērnu. Ja pats vēlas runāt, tad gan vajag uzklausīt. Un šiem bērniem būtiski sajust atbalstu. Pavaicājiet, vai drīkstu tevi apķert, esmu tev blakus, tu esi drošībā, tu esi Latvijā. Bet Borisam pozitīvākais notikums noteikti ir jaunais dators. Šo datoru Boris saņēma pateicoties Dod 5 ziedojumiem. Jaunietim, kurš šogad beigs skolu Ukrainā, bet nākamgad Smiltenē, tas bija ļoti nepieciešams. Šogad jau beigšu savu skolu, braukšu uz Rīgu likt gala eksāmenus. Bet paralēli tam es nākamgad beigšu latviešu skolu un arī tur būs eksāmeni. Man nebija datora. Ļoti daudz darbu skolā ir Wordā un Excelī. Darīju to visu telefonā. Bija sarežģīti. Nākotnē savu specialitāti gribu saistīt ar programmēšanu, tāpēc dators man bija nepieciešams, lai piepildītu savu sapni. Studijas Boris turpinās Latvijā. Agrāk plānoju studēt Hersonas universitātē, bet pilsēta bija sagrābta. Universitātes ir cietušas. Savukārt Kijevā universitātes ir pārpildītas. Tur regulāri atslēdz gaismu. Tagad pat mani draugi nedēļām ilgi nevar mācīties, jo nav elektrības. Jaunietis atzīst, ka latviešu valoda nav viegla, bet viņš ļoti cenšas. Jā, man ir vienu draugu, vienu ļoti labs draugs. Latvietis? Jā. Par ukraiņu ģimeņu atbalstu vietu Smiltenē kļuvis centrs Saules kalns. Te viņi satiekas un kopā svin svētkus. Aikīns Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.